Vērienīgas NATO mācības šajās dienās norisinās Lietuvā. Baltops militārās mācības ar vairāk nekā 50 gadu senu vēsturi šodien Lietuvas piekrastē integrēja arī Lietuvas jūras spēku mācības. Kā stāsta NATO pārstāvi, uzdevumi izpildīti veiksmīgi. Sarežģītākais no tiem bija jūras desantēšanās. Lai to veiksmīgi īstenotu, nepieciešama aktīva koordinācija starp zemes, gaisa un jūras spēkiem vienlaikus. Vairāk no Lietuvas ziņo Paulu Koškinu un Ivo Žepickis. Ar sabiedroto F-16 iznīcinātāju pārlidojumu Baltijas jūras krastam šodien sākās Lietuvas jūras spēku mācību Storm Strike demonstrējums. Šīs mācības integrētas lielākās ASV vadītās NATO militārajās mācībās Baltops. Pēc iznīcinātāju pārlidojumu ierodas karavīri, kuri pārliecināts, ka krasta līnija droša, lai tur varētu desantēties jūras kājinieki. Pēc veiksmīgas desantēšanās laiks doties tālāk uz Itālijas jūras spēku kuģi San Marco. Šogad Baltops militārajās mācībās piedalās 20 valstis, 19 NATO dalību valstis un partneru valsts Zviedrija. Īpaši šis gads ir arī Somijai. Pirmoreiz tā piedalās kā NATO alianses dalību valsts. Mācībās piedalās 50 kuģi, vairāk nekā 45 lidmašīnas un aptuveni 6000 militāru personu. Taču vienlaikus Baltijas jūrā notiek arī Krievijas militārie manevri. Manas dislokācijas vietā man nav bijušas problēmas ar Krieviju. Jūra, protams, ir brīva vieta, kur kuģot tik vienam. Tāpēc arī mēs esam šeit, lai nodrošinātu navigācijas brīvību. Un es esmu diezgan pārliecināts, ka, ja mēs sastapsimies ar Krievijas vienībām, tās uzvedīsies kā nākas. Ikgadējās mācības Baltijas jūrā sākās 4. jūnijā un turpināsies līdz 16. jūnijam, dodot NATO sabiedrotiem un partneriem iespēju praktizēt liela mēroga jūras un desanta operācijas. Tāpat mācības sniedz unikālu iespēju stiprināt apvienotās reaģēšanas spējas, kas ir būtiskas kuģošanas brīvības un drošības saglabāšanai Baltijas jūrā. Paula Koškina, Ivars Žepickis, Latvijas televīzija no Palangas, Lietuvā.